Labdiena visiem! Egeru, Kredrajava, Galvas pilsētam, Valmieram. Nu lūk, viens no pēdējiem neieplanotiem projektiem. Mana ceturtā sieva un Kris. Java 68 Lux. Nu, daudz kas neatbilst pēc modeļa. Bāka neatbilst, bordačoki. Nu, to es pēc tam izstāstīšu, kad izslēgtu dzinēju. Jo, kad ir dzinējis, tad nu, baigi grūti saprast, ko es stāstu. Tagad es vienkārši apiešu riņķi, lai varētu paklausīties dzinēju. Jā, un tad es izslēgtu dzinēju un tad sāku stāstīt vēsturi. Manā ceturtai sievai. Nu, lūk. Tagad es izslēgšu motoru, bet mēģināšu izstāstīt. Jā, no vēsture šitam tiem mocītiem ir diezgan bēdīga. Diezgan bēdīga. Java Lux 38. Manā ceturtā sieva un Kris. Kris vienmēr ar mani. Te viņš sēž. Jā, no vēsture šitam tiem mocītiem ir diezgan bēdīga. Es viņu nopirku kā donoru. Kad donoru man vajadzīgi bija rāmis, lai es varētu stendu uztaisīt. Nu, izjaucam aci. Nu, jau fleks rokās, nu, jau sākšu rāmi griezt visu lieku. Un, domāju, ai, labi, paspējušu parākāšos pa kasti, pa detaļām. Nu, kam ir rākāties pa kastēm, atradu valsts numuru. Latvijas valsts numuru. Nu, ja mocim ir Latvijas valsts numurs, nu, tas izsaka, ka diennakts laikā īpašnieks, īpašnieka adrese un telefons man bija galdā. Tā es esmu kļuvis par 38. īpašnieku. Veiksmīgi. Nu, nu ja ir īpašnieks, nu, tad to moci, protams, vajadzēja restaurēt. Es to nosaucu par neieplānotu restaurāciju. Nu, ja ir īpašnieks, nu, rāmas ir vesels, nu, tad bija kaut kāds iemesls to moci dabūt pie dziesmas. Java Lux 38. Modeļas tautas nosaukums ir Lux. Nu, te ir neatbilst bāka, man ir chroms, jābūt šiltai, jābūt uzlīmei. Man ir chroms, bardačokam arī jābūt uzlīmei, man ir chroms. Nu, to es apzinīgi samainīju, jo man tas nepatika. Nesakrīt, vēl nesakrīt signāls. Te viņam tāds savs signāls, tāds bez režģa. Tāda membrāna priekšā, spīdīga membrāna priekšā, tas man arī nepatika, es samainīju. Nu, priekšais dupīts arī neatbilst modelim, jo tas ir no pārējnieka pirmā 38, kas gāja uz 34 bāzes. Un te man ir tāds hamuts piemetināts, bet jābūt šī nevieta plasmasa cilpai. Nu, tas nav pēc modeļa, vienkārši citu es nedabūju, dabūju tikai šito. Nesakrīt man motora stiprinājumi, arī te ir tādi slīpie, bet jābūt 90 grādīgie.
no abām pusēm jābūt diviem leņķiem uz 90 grādiem. Kas man vēl nesakrīt? Nesakrīt man vēl panelis. Te man ir ar vārdiem, bet jābūt ar simboliem. Un īstenībā šīties panelis, viņas trīs veidi. Ir ar vārdiem, ir ar simboliem, un tā kā tie ir simboli. Te var redzēt simboli. Ir ar vārdiem, ar simboliem, un ir ar simboliem, un vēl pa vidu piekta lampiņa bremzēm. Viņi ir trīs veidi, tie panelīši. Spīdometrs tachometrs man arī neatbilst. Es samainoju stīpas, uzliku chroma stīpas. Tika veidots pilna profilakse. Viss izjaukts, saļļots, viss asmērēts, nomests pa nulēm. Nu šobrīd ir nobraukts 376 km. Tā, nu šitais tas slēdzes man ir īstais pēc modeļa. Šitais nav īstais, tas nav pēc modeļa. Kas bija pie rokas, to arī uzliku. Te jābūt simboliem arī. Jābūt simboliem, tā kā te simboli. Kas te vēl nesakrīt? Nu, vispār es it kā sakrīt. Nu, izpūtie man ir no stenda noņemti. Tie vispār neatbilst modeļiem. Kaut kā es viņus te dabūju klāt, lai varētu nu pabraukt. Nu, mats viss trūklots, nostruklots, nogruntēts, viss nokrāsots. Krāsa, man liekas, arī drusku neatbilst. Tā kā drusku košāk man sanāca. Krāsots bija pēc aizmugurēja paneļa, jo tāds viņš man bija nopirkts, un pēc tā paneļa arī viss mums arī nokrāsots. Diski jauni, spieki jauni, viss riepas jaunas, ir saspīkjots, pakalīgi dakšas, arī visas bukses, siets jauns, asas jauns, asa jauns, brepškalotks arī jauns, visas trosis jaunas, spoguļi burtiski vakardien tik uzliku, tas ir Čeho. Poguļi. Nu, priekšu man ir uzlikta pakaļējā gumija, jo priekšā gumija jālik obligāti, jo savādāk viss motors ir apdauzīts ar akmeņiem, tad no rata līdu visādi mēsli, tad motors netīrs. Jā, un te arī jālik gumiju iekšē dupīti, te varam to redzēt. Te arī jālik gumiju, jo savādāk no pakaļējā rata viss motors ir netīrs, viss tur pilnīgi netīrs. Tas vienmēr tagad braumi bizinājās ar manīm. Kamēr man pirmas sievas nav līdzi, tad es braucu ar Krisu. Kris. Lūk. Nu, šitais te aizmugrē gumiņa, tā ir standarta gumiņa, nogriezta un pielāgota, jo pārāk lielu es arī negribēju. Pārāk lielu es arī negribēju. Motors rūts, tā motoram arī veikta, var sakot gandrīz 100% restaurācija. Motors diezgan skaļš, nu 3.8 diezgan pagrūti uztaisīt, lai viņš tā atbilstoši strādātu. Diezgan paskaļš motors, diezgan paskaļš. Kad gan slīpēti cilindri, jauni virzuļi, visi klokieni tikai aizs gals ir dzimtais, visi pārējais nomainīts, visi klāņi, vidējās sajūgās nomainīta. Pildīts starpgabals klokienai, visi gultņi jauni, ķēdis mierinātais uzstādīts, 3/4 sajūgs. Karburātors arī uzlabots, gan te kakliņš ir virsū, gan filtram. Filtra kakliņš arī uzlabots, tur ir metaliska boksa iekšā. Nu, kas tur vēl? Aidede dzimta. Aidede ir dzimta. Kontaktu aidede. Lādēšana šitam te motītim diezgan laba. Lādēšana sistēma diezgan laba. Nu, tā kā pagaidām kontaktu aizdede stāv dzimta aizdede. Nu, pakaļais dupīts arī jauns uzlikts, akumulātora kaste jauna. Nu, ko es vēl pamanīju? Šitie te sānu dugas, viņi izrādās nav vienādi kopā ar 3/4 jau. 3/4 javas sānu dugas nevar dabūt te virsū. Nevar dabūt te virsū. Viņam ir viens gals ir īsāks, viens gals ir garāks. Nu, to es saskaros. Šitas te dugas es dabūju vienkārši vienu galu garināt, lai es varētu viņu uzstādīt uz luksani. Un dugas arī ir savādākas. To gan es nezināju. Nu, lūk.
apšu arī pārkrāmēta, viss iztirīts, uzpūlēts, viss te man ielikti divi blīvslēgi, tehnoloģija ļauj ielikt divas blīvslēgas. Jāpērk nevis standarta orģināla blīvslēgi, kas ir speciāli domāts no rūpnīcas, bet var veikalā nopirkt viņi drusku šaurāk, tie blīvslēgi drusku šaurāk, nu teiksim tievāk, un ar to pašu viņus tur divas var dabūt iekšā, divi blīvslēgi, bet tas prosgredzina nevar dabūt iekšā, bet tas netraucē. Tā kā man te abās puses ir pa diviem blīvslēgiem iekšā. Nu, signāls ir, nu 3/4 jaus nohromēts. Nu, te man trūkst jau stūras atslēgas trūkst, deņķa atslēgas trūkst. Bet mats principā braucams viss, tagad stiklu uzstādīšu, stiklus arī ir gatavs. Rīt vai parīt jau uzstādīšu arī stiklu, tā kā līdz būs kā pienākās. Nu, šitais te motis, nu, principā viņam vienkārši paveicās, ka es uzdaros uz valsts numuru. Ja ir valsts numurs, tad arī ir īpašnieks. Un tā arī sanāca īpašnieks dzīvo saldu. Dzīvo saldu motis atveda no cēsi. Un tāda bēdīga vēsture. Izskaties, viņš gan ir baigi bēdīgi, izskaties baigi bēdīgi. Nu, tagad ir atdzīvināts, ir otra dzīvība. Mocis rūs. Nu tā pie mums viss notiek. Paldies par uzmanību. Nu katra ziņā Luksene. Luksene ir uzlabota, pastiprināta. Var teikt, ka var braukt tāliem braucījumiem. Pašam pat prieks kniepins ir labs, protams, līdzies Baltijas motorsiņš kniepni. Krietni, ņiprāks nekā omīte. Jā, nu tā man sanāca vēl viens neieplanots projekts. Jā, paldies par uzmanību, Georg Pretrajeva, galvas pilsēta Valmīra, 4. Sieva un Kris. Jā, Valuks, 38. Paldies par uzmanību, tiksimies ceļām.